Ar individuālajiem startiem šodien Madonā sācies pasaules čempionāts rollerslēpošanā, kas vien kopus pulcē 171 labāko rollerslēpotāju no 15 pasaules valstīm. Tā skaitā arī Latvijas talantus mainiekus no Madonas. Mājā startēt vienmēr prieks. Daudz atbalstītāju, liels atbalsts ļoti trasē. Ļoti dzīnos priekšu. Varbūt šodien nebija tās labākās pašsajūtas. Bet es esmu apmierināts. Tiešām spēcīga konkurence un labs darbiņš izdarīts. 20 km distancē 3,5 minūtes zaudējot līderim zviedram Johansam Ekbergam, neraugoties uz kritienu trasē un zaudēto laiku, Saulītim izdevās ierindoties 14. Vietā. Trasa kopumā, vai tu jūti, ka tā mājas trasa tomēr palīdz? Jā, protams, mājas trasa. Es te pasarām dzīvoju un visi zināms, katra vieta, kur ir grūtāk, kur vieglāk, kur var atzinēt tās sekundes, kur tas ir vissvarīgākais. Tāpat kā līdzjutēju atbalsts, ko pēc grūta, taču rezultatīva starta individuālajā 10 km distancē uzsver arī madoniete Latvijas rollerslēpošanas izlases līdere Kiti Auziņa, kura zaudējot 2 minūtes un 43 sekundes pirmās vietas ieguvēja Natālija Ņepriejevai, ieguva 16. Vietu. Mēs pēc madonisam nebūtu tik visi pāri. Tas kalns ar tiem cilvēkiem ir kaut kas fantastisks vienkārši. Man liekas, šis kalns visus 4 reizes distancē bija vislabākais mans sniegums, kāds ir bijis, un mans visskaistākais klasiskais solis. Bija ļoti grūti, ļoti grūti. Nebija viegli, es cīnījos šausmīgi ar sevi, lai nepadotos, lai saņemtos un lai parādītu vēl un vēl no sevis. Es nezinu, kāds ir rezultāts, man īstenībā baigi neinteresē. Bet es izdarīju visu, ko es varēju. Ja man jāpasa, kur kas trasē bija un kas notika, es neko neesmu. Jāuzver, ka 4 dienu garumā sacensībās noteiks spēcīgāko klasiskā stila slēpojumā 10 km sievietēm un 20 km vīriešiem, masu startos 15 km sievietēm un 20 km vīriešiem, 200 metru sprintā un komandu sprintā. Jāatgādina, ka tradicionāli gan pieaugušie sportisti, gan juniori piedalās visās sacensībās. Pasaules kausā rollerslēpošanā, kā arī pasaules čempionātā. Šis nav posms, bet šis ir pasaules čempionāts, kas notiek tikai reizi divos gados. Ir četras disciplīnas, individuālais starts klasiskajā solī, kur startē šeit sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils, piekdien sprinta sacensības, kvalifikācija, 2016. un pēc tam 17.30 sākas ceturtajā fināla, pusfināla un fināli. Un tālāk sestdien masu starts pilsētas ielās, 3,3 km distancē, starts no 15.00. Un svētdien noslēdzam ar komandu sprinta stafetēm 9.00, starts šeit sporta un atpūtas bāzēs Meceres Sils. Šodien Madonā ir svētki un šis ir notikums, kas ir galvenais visu gada garumā Madonas novadās, ko mēs esam gājuši mērķtiecīgi strādājot, rīkojot pasaules kausus, mēs esam tikuši pie pasaules čempionāta un tas tiešām ir milzīgs sasniegums, tā ir atpazīstamība pilsētai. Tas ir vārds novadam, tas ir pienesums mūsu uzņēmējiem, tas būs pienesums ekonomikai. Noteikti būs milzīgs iegūmas arī kultūras ziņā, jo būs ļoti skaisti koncerti un kultūras sadaļa katru vakaru. Es ceru tiešām uz daudz skatītājiem, ne tikai no novada, bet arī no visas Latvijas. Es ceru, ka viss izdosies un ceru, ka būs arī labs laiks. Taču vīriem gan šodien nācās cīnīties nevien savā starpā, bet arī ar brīžam pamatīgo lietu, kas apgrūtināja sacensību gaitu. 20 km distancē klasiskajā stilā uzvara Pjončkinas olimpisko spēļu daļniekam Aleksandram Boļčunovam. No latviešiem 19. Vietu guva nepilnas 4 minūtes zaudējošais Raimo Vīgants, kamēr Latvijas slēpošanas izlases līderis Indulis Bikša atpalika vairāk nekā 6 minūtes un ierindojās 26. Vietā starp 31 finišējušo sportistu. Divas dienas sacensības notiek arī Madonas pilsētas ielās un ir īpaši skaisti, kad viņas ir pilnas ar cilvēkiem un atbalsta mūsējos. Un es ceru, ka šī būs tā reize, kad mēs tiešām redzēsim, ka pilsētas ielas ir pilnas, trases malā ir cilvēki, viņi atbalsta mūsējos. Un mūsējiem ir labi sasniegumi. Tas tiešām būtu ļoti skaisti. Es par to būtu ļoti priecīgs un mēs uz to ļoti ceram. Detalizētāka informācija par sacensību norisi pieejama Madonas noda pašvaldības mājaslapā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.